Sveicināti! Mēs turpinām NRA LV sarunu ciklu, un šoreiz sarunāsimies mēs, Elita Veidemana un mans kolēģis Bens Latkovskis. Labdien! Mēs runāsim par šādām tēmām, par kariņu lidmašīnām, par Stambulas konvenciju un ZZS un arī citiem spēkiem, protams, par jauniem un veciem mežiem un par ielu pārdēvēšanu. Principā jauniem veciem meži mums būs pašās beigās, bet par ielu pārdēvēšanu mēs parunāsim pirms tam. Nu lūk, tātad sāksim ar kariņu lidmašīnām. Mēs zinām, ka mūsu bijušais premjers Kariņš, Krišjānis Artūrs, lidoja uz Eiropas dažādām valstīm ar privātajām lidmašīnām, un par 18 lidojumiem mūsu valsts budžets, tātad mēs nodokļu maksātāji, samaksājām mazliet vairāk nekā 600 tūkstoši eiro. Kariņš, protams, teica, ka tam tā ir jābūt visi kārtībā, un jaunā premjera arī varētu izmantot privātos lidaparātus. Bet mēs vienkārši cilvēki kaut kā tomēr nebijām pārāk apmierināti ar šādu nodokļu maksātāju naudas izšķērdēšanu. Kā to, Bens, šķiet? Kas tas tāds bija vispār? Nu, jāsaka, es domāju, ka neesi pirmais atzīmē, kad dažbrīd rodas iespējas, ka Kariņš ir drusci tā kā atrāvies no realitātes kaut kādā jau citā dimensijā. Un šī lidošana ir viens no tādiem no tādām iezīmēm, kas raksturo viņa personību. Te ir interesanti atzīmēt, kad savā laikā, kad viņš sāka premjerēt, tad viņa biroja darbinieki, tā saucamie politehnologi, izplatīja sociālajos tīklos bildes, kur Kariņš ar velosipēdu brauc uz darbu, un viņš sev centās pozicionēt kā tāds ļoti demokrātisks, pie tautas, vienkāršs cilvēks. Taču tagad, kad atklājās šī lidojumu, nu, es pat teiktu, zinamā mērā skandāls, jo faktiski mūsdienās demokrātisko valstu vadītāji cenšas tieši demonstratīvi lidot kopējā salonā, fotografēties, ievietot bildes, kad lūk viņi tur kopā ar parasto tautu un tam līdzīgi. Es pat kaut kur varu saprast, nu jā, nu Kariņš tur negribēja ar kopā ar parastiem pilsoņiem tur grūstīties tajā lidmašīnas salonā, bet tā reakcija pēc tā atklājuma bija vēl, nu, vēl varētu teikt, briesmīgāk. Viņš tā kā izlikās, par ko jūs man te tagad piesienies, kas tad visi ielido? Ak, tad kāds, tad iepriekšējie nelido, jo Kučinskis pateica skaidru un gaišu, ka viņš nereiz nav lidojis ar privāto lidmašīnu. Nu, tad Kariņš, ko, nu, laikam nezināju, nu, tāds zemteksts, nu, muļķis, ka nelidoju. Es jau neesmu tāds, es lidoju un visi tā lido. Nu, ar to viss ir tā, Amerikas prezidents varbūt tiešām lido, bet šeit sanāca tā, kā, nu, būtībā tā kā tāds krievu oligarhs Kariņš. Un galvenā tā iezīme, ka viņš tiešām pēdējā laikā kļuvis ir tāds ārkārtīgi arogants un sajūta, ka viņš ir no tautas un tāds vienkāršs, nu, vismaz manās acīs ir stipri, varētu teikt, pilnībā pazudus. Jā, nu, redzi, šo skandālu pamanīja pat sabiedriskie mediji, kuri parasti mēģina tā, nu, kaut kā nolīdzināt tās asās šķautnes un pat tādām lietām nerunāt. Nu, lūk, un Kariņš bija Latvijas televīzijas raidījumā, un viņam tika uzdot šāds jautājums. Tad kāds ir bijis pienesums no šiem 18 lidojumiem? Nu, ko valsts ir iegūst no tā, ko mēs esam iegūši no tā? Un Kariņa atbilde bija tāda, es precīzi
norunāšu to, ievērojot viņa runas īpatnības. Mēs varam uzdot jautājumu, nu, var sakot, kāds bija pienesums, cik tas, cik valsts ir ieguvusi no tā, ko viņš lidoja. Kariņa atbild. Mēs varam uzdot jautājumu, skatoties naudas izteiksmē, cik tas valstī mums izmaksā, ka mums nav partnerattiecība likums apstiprināts. Cik tas valsts izmaksā to, ka mums aizvien lielās valsts kapitāla sabiedrības nav kapitāla biržā pieejamas. Nu, ja es tā pareizi no viņa teksta saprotu, tad Kariņš lidoja privātiem lidaparātiem tāpēc, ka Jānis pagaidām nevar apprecēties ar Pēteri un ka Latvijas valsts meža un Latvenergo nav biržā pieejama uzņēmuma. Nu, tad tā loģika varbūt ir. Šeit ir cits moments, es domāju, ka pirmkārtām Kariņš atbild tajā formā, ko parasti sauc par tā saucamo vataboutismu. Viņam jautā vienu, viņš atbild, bet kā, nu, te maksāja 613 tūkstoši, bet cik tad izmaksāja šīs kapitāla sabiedrība nekotēšana biršā? Bet es gribētu teikt, ka šeit es netik daudz gribētu vērst uzmanību uz šiem 613 tūkstošiem, jo tiešām nauda iet šurp un turp, cik tīri, tā teikt, filozofiski, metafiziskā plāksnē šī Kariņa demonstratīvā atrašanās, tā teikt, citā plaknē, ne ar... ar vieti, ar cilvēkiem, un šī sajūta, kad man taču pienākās, es esmu tādā statusā, ka man pienākās privātā lidmašīna, bet jūs pārējie, nu, lidojat un aplaudējat, jums jau patīk aplaudēt, kad lidmašīna nosēžās, nu, es taču nevaru tādiem kopā lidot. Tāda apmēram ir šis vēstījums, šis signāls, ko Kariņš rāda sabiedrībai. Nu, Kariņš vēl rāda arī citas signālas. Tagad pavisam nesen svētdienies nemaldos atklājās tas, ka viņš vēlās, viņš ir gatavs kandidēt uz NATO ģenerāla sekretāra amatu. Tur ir ļoti interesanta lieta. Man, tad, kad es pirmo reizi izdzirdēju šo ziņu, viņa nāca kā no Bloomberg aģentūras, tad es tā pieļāvu, kad aģentūra Bloomberg ir uzdevusi jautājumu Kariņam vai intervijā vai kādā citā veidā, vai jūs neesat gatavs. Un Kariņš, nu, pēc tādiem politiskā intervēšanas principiem atbild, nē, nu, es esmu gatavs, un tad tas virsraksts tā tiek uzlikts, kad konkrētajā gadījumā izrādās, ka Kariņa preses dienests ir speciāli nosūtījis Bloombergam aģentūrai Bloomberg paziņojumu, ka lūk, ja Latvijai būtu ja Latvija pretendētu uz ģenerāla sekretāra amatu, tad viņš būtu gatavs kandidēt. Te ir tas moments vēl otrs, ka jau iepriekš uz šo amatu bijis izteikusi gatavību pretendēt Igaunijas premjerministra Kaja Kallas. Un sanāk tā, ka nu, tagad viņa Kariņš konkurēs ar otru. Uzreiz jāsaka, ka Baltijas reģionam ir ļoti minimāls iespējas iegūt šo statusu, šo amatu. Jo šie lielie amati parasti tiek sadalīti, nu, faktiski diezgan sarežģītā, pēc tādām gandrīz vai kvotu principu. Mums, Baltijas valstīm, nu, neizskatās, ka kaut kur ir iedalīta šī kvota par NATO ģenerālsekretāru. Līdz ar to tā ir tāda drīzāk, nu, tāda ambīcijas spēle. Protams, te parādās tāda zināmā mērā konspiroloģiskas teorijas par to, ka Kariņš šādā veidā cenšas novadīt uzmanību no lidmašīnas skandālu uz šo, nu,
Ja tā, es vēlreiz saku, es neesmu pārliecināts, bet varētu būt arī šāds notikums secība. Manuprāt, nav veiksmīgs šis, jo uzmanības novēršanas manevrs, ņemot, jo faktiski šī Kariņa pretenzija uz NATO neizskatās daudz labāk īpaši, iepriekšējā šī lidojuma kontekstā. Ja Kariņš būtu kaut kad tādā labā, tajā mirklī, ka Kariņam ir labs sabiriskās domas fons, ja tā var teikt, un tad viņš, kā teikt, ar tādu labu reitingu pieteiktos par NATO ģenerāla sekretāru, tad es pieļauju, ka sabiedrība to ļoti pozitīvi uztvert un atbalstīt un būt tikai par. Bet šajā kontekstā, es domāju, ka Kariņš ir kārtējo reizi iešāvis sev kājā. Protams, nevar izslēgt, ka arī šoreiz, tā teikt, viņa fanu loks varētu neizirt galīgi, bet es pieļauju, ka tomēr tāda teflona slānīca, kas ilgu laiku Kariņam piemita, manuprāt, jau ir sācis diezgan lupt. Jā, tā izskatās, jā. Un zini, kas bija interesanti, tad, kad es rakstīju komentāru par šo Kariņa it kā pieteikšanos šim amatam, jā, tad interesanti bija tieši tas, ka daudzi cilvēki, bijušās amatpersonas, arī tagadējās amatpersonas, kaut kā vairījās komentēt šo situāciju, es nezinu pat kāpēc, bet vairījās komentēt, ja. Un es nezinu, vai negribēja apsmērēties kaut kā, negribēja labās attiecības sagraut grūti to pateikt, bet katrā ziņā tas kopīgais viedoklis bija tāds, ka ambīcija ir laba, vajag būt ambiciozam un pieteikties amatiem un tā tālāk, bet tas kandidāts nav īstais, jā. Es domāju, ka pamazām atklājās, Kariņam ārkārtīgi ilgu laiku izdevās sev pozicionēt kā tāds samērā neslikts, es tā uzmanīgi teiktu, krīzes menedžers. Es pieļauju, kad iepriekšējā sasaukumā tas bija lielā mērā pateicoties tam, ka tur bija tāds diezgan raips sastāvs un uz gobzema, kaimiņa un tamlīdzīgu politiķu fona, Kariņš izskatījās gandrīz vai kāds domas gigants. Šobrīd, Kariņam, kā mēs jau iepriekš runājām, tā teflona kārtiņa sāk lobīties, un līdz ar to parādās, ka nekāds dižais balsts vīrs viņš visticamāk nav. Un līdz ar to visi, nav jau smuki brukt, faktiski brukt virsū, teiksim, savējām, no savējās, ja tā var teikt, no politiskās šķiras. Vēl jau vairāk mēs jau zinām, kad veidojās konkurējošais bloks, ja mēs runājam par Eiropas parlamentu un Eiropas amatiem ar Valdi Dombrovski. Kas ir faktiski, tomēr vienotībā ilgadējs līders un pat varētu teikt autoritāti. Un, lai ko teikt par Dombrovski, viņš tāds vai šitāds, bet faktiski Eiropas struktūrās viņš ir labi iedzīvojies, var pat teikt diezgan labi sevi parādījis un, cik var spriest, tiek samērā labi ieredzēts. Jāatzīmē, ka arī Kariņam ir pieredze. Viņš ilgus gadus bija Eiropas parlamenta deputāts. Viņam ir, var teikt, dzimtā angļu valoda. Līdz ar to viņš ir komunikables. Es viņu ļoti labi atceru, pazīst no vēl pirms premjera laikiem. Un viņš tiešām atstāja teiksim, tādās sarunās, kā lai to saka, sadzīviskās pie, teiksim tā, mēs neesam kopā viskiju vai vīnu ar viņu zēruši, bet, teiksim, ir
sarunas bijušas, nu, tie ir cilvēcisks. Ļoti patīkam un jauka cilvēka iespaidi. Bet, kā redzams, arī no dažiem citiem avotiem dzird informāciju, ka nu, tomēr tā slava un vara viņu ir bišķīt, viņš nav izturējis šo pārbaudījumu. Jā, nu, diemžēl tas tā izskatās, bet labi, Dievs ar viņu, ar Krišjānu Kariņu, paturpināsim nākamo tēmu, un tā ir Stambulas konvencija, un ZZS, un citi progresīvie spēki mūsu valdībā, kur gatavu balsot par šo tā dēvēto konvenciju. Kas man bija satriecoši? Nu, es nebiju gaidījusi, ka... ZZS, tad Saeimas frakcija, tik vienot atbalstīs likumu, par ko tika tiešām vienbalsīgi nobalsots, gandrīz vienbalsīgi, tātad par partnerattiecību likumu. Nu, protams, Stambulas konvencijas liktenis būs acīmredzot tieši tāds pats, jo koalīcija šajā jautājumā ir nu, vienota kā zāģa zobi. Un es domāju, ka varbūt izņemot Brigmani, kurš arī tā kā atturējās no balsošanas iepriekšējā likumā, šoreiz visi draudzīgā pulciņā nobalsos pa Stambulas konvenciju, kas ir vispār... nepieņemami, un manā uztverē tas ir ZZS nodevība, un citādāk es to nekādu nevar nosaukt. Kāds ir tavs domas par šo visu? Tātad sāksim ar ZZS. Labi. Īsi pirms šīs valdības izveidošanas man bija saruna vecrīgā ar Brigmani. Oficiāli interviju mēs kā teikt, zem ieraksta. Un Brigmans skaidru un gaišu pateica, nelolojam liekas ilūzijas. Stambulas konvencija tiks pieņemta ātri, drīz un bez aizķeršanās. Un tad, kad es viņam jautāju uz kādu pamatu, Brigmans atbildēja, mēs esam veikuši iekšējo aptauju. Mūsu partijas biedriem šis jautājums nav pirmšķirīgs, ja tā var teikt. Līdz ar to mēs neredzam šķērsli, lai varētu īstenot savu politisko programmu, tā teica Brigmans, esot koalīcijā un valdībā, respektīvi nav šķēršļu Stambulas konvencijas izskatā. Ja koalīcijas partneri konkrēti vienotība un progresīvie tā kā uzstājuši šo konvenciju, tad ZZS nebūs tas, kas to torpedēs. Un te uzreiz mēs pieskaramies nākamajam punktam – ZZS faktiski kā partija nekad nav īpaši sevi pozicionējusi kā ideoloģiska partija. Viņi vienmēr ir sevi pozicionējusi kā saimnieciska, pragmatiska, nu, kā viņi paši sevi grib dēvēt saimnieku partiju. Mēs esam, viņu lozungs ir, būsim saimnieki savā zemē. Un šī saimniekošana viņiem ir, nu, kā teikt, mēs bieži vien dažādos mēdījos ZZS tiek dēvēt par tur oligārhu partijām un tamlīdzīgi tā saimniekošana viņu interpretācijā ir, nu, kā lai to saks, nu, tur katrs var pats padomāt, ko viņš saprot ar vārdu saimniekošana. Jā. Nu, tad būsim saimnieki savā zemē, tas tāds sauklis zaizemniekiem bijis visu laiku. Nu, kādi tad viņi tur tagad ir saimnieki savā zemē? Ja viņam pasaka, kā balsot, tā viņi arī balsot. Tad kur šī saimniecība paliek tad? Paga, te ne uzmanīgi. Viņiem neviens nesaka, kā balsot. Nu, paga, ir pateicis, ka mēs balsosim par Stambulas konvenciju. Tā tad ir divas partijas, kurām šis jautājums ir svarīgs. Progresīvie ar šo jautājumu, tas ir viņa karogā ierakstīts. Vienotība, nu, vienotībai varbūt tas nav gluži karogā ierakstīts, bet vienotība idejiski vienmēr ir to atbalstījusi. Līdz ar to šīm divām partijām tas jautājums ir svarīgs. Ja trešai partijai, ja tev
ir kaut kas ārkārtīgi svarīgs, bet man tas neko nenozīmē. Nu, lūdzu. Nu, respektīvi, ZZS, tātad vēlreiz es atkārtoju, ZZS nav nekad īpaši uzsvērus. Es vēlreiz saku, ja viņi varbūt kādreiz uz vēlēšanām, varbūt kaut ko ir teikuši, nē, bet viņiem tas nav nekad bijis karogā ierakstīts. Līdz ar to šajā konkrētā gadījumā, nu, labi, ja jums tas ir svarīgi, mums nav problēma, mums ir svarīgāk citi jautājumi, un tur tajos jautājumos jūs, paklusējiet. Diez vai vienotība? Paklusēs. Piedošana, vienotība ar ZZS ir ļoti senas, ilgstošas attiecības, un viņas joprojām tiek uztverts vismaz no ZZS puses, kā ļoti vienmēr bijušas konstruktīvas un normālas. Faktiski, es ļoti labi atceros, ka 2010. Gadā, kad vienotība iegū 33 vietas, ZZS 22, viņi abi divi jutās, uzvarētāji, un tas, ka vienam tur ir vairāk vai mazāk, respektīvi šīs partijas, ārēji varbūt ir bijušas tā kā konkurenti un tam līdzīgi, bet faktiski ļoti tuvas abas saimnieciskas, kā teikt, varas partijas. Ja vienotība ir, zināmā mērā, nomenklatūras partija, kur, teiksim, ja cilvēks ieņem kādu amatu, līdzīgi kā padomu laikā, ja tu esi liela uzņēmuma direktors, tad tev jābūt ir partijā. Nu, šobrīd tāda partija ir vienotība, ja tu gribi veidot karjeru valsts pārvaldē, tad tev vislabāk ir jābūt vienotībā. Ja tu esi veido karjeru kaut kur pašvaldības struktūrās, tad tu esi ZZS. Tur ir tāds, ja tā var teikt, sadalījums politiskais. Ja mēs varētu arī par Stambuls konvenciju pašu parunāt, tad ir atsevišķi jautājumi. Stambuls konvencijā pats galvenais punkts ir tas, ka viņi saucās par vardarbību pret sievieti, bērniem un kam tur vēl, bet un to šo vardarbību teorētiski varētu aprakstīt divos, trijos punktos, bet tur ir nez kāpēc salikts iekšāk arī daudz kas tāds, par ko arī ir visa šī, ja tā teikt, kautiņš vai cīņa. Un šajā brīdī, teiksim, kad Judins televīzijā saka, nē, tur nekā nav, tur nekāda riska nav, tur viss ir kārtībā. Nu, tas neizklausās pārliecinoši vienu iemeslu dēļ, ja jau tur viss ir kāpēc, ja lieta ir skaidra, mēs pret vārdarbību, blablabla, kāpēc ir vajadzīgs tāds palaks. Tā tad, acīm redzot, tajā palagā ir ietvērti punkti. Nu, es uzskatu, ka viens no punktiem ir par to pašu Grēvio. Nu, būtībā faktiski mēs pieņemam, tagad jautā, kas mainīsies, kad pieņems to Stambulas konvenciju. Būtiskākās izmaiņas būs tās, kad tiks ieviesta šī, nevis ieviesta, bet uzspiesta. Sāks darboties šī iestāde Grēvio, kas pateiks, kas, pat ko viņš pateiks, labi, es... Kā mums valstiski ir jārīkojas, to pateiks, jā. Un šī Stambulas konvencija būs augstāka par visiem mūsu likumiem, diemžēl tā un tas būs. Bet runājot par ZZS un Stambulas konvenciju, tātad es ļoti labi atceros, skatījos televizorā,
neatceros gan kādā raidījumā, bet tas nav svarīgi, kur kaut kāds zezējs pārstāv teica, nekad mūžā mēs nebalsosim pa Stambulas konvenciju, tas mums nav saistoši un blā, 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 kā tu teici jau, ja? Bet redz, ka tas tomēr ir saistoši, tāpēc, ka zezējsam ir sadoti dažādi amati, ir ministru amati, ir saimā tātad, komisija vadītāja amati, komisija vadītāja amati plus vēl vietnieku amati. Tā kā tur viss ir tāda politiskā korupcija, to var saukt. Un kaut gan zaļzemniekiem neīpaši patīk šī konvencija, kaut gan tu saki, ka viņi ir tāda saimnieciska un tā tālāk, tad ko viņi jaucās šajā lietā iekšā, es nesaprotu. Piemēram, Gunārs Kūtis saka tā, nedrīkst teikt, ka neviens nevar mainīt uzskatus. Ne, nu skaidrs, ka var mainīt uzskatus. 26 reizes dienā var mainīt uzskatus. Galvenais, lai dabūtu naudu. Tas ir galvenais. Tā kā, nu... Nē, nē, nu te tomēr ir jāsaprot. Politikā cilvēki iet, lai, kā viņi paši saka, īstenot savu politisko programmu. Politisko programmu var īstenot tikai esot amatā. Tikai esot amatā. Kuras zaļzemnieku programmā ir Stambulas konvencija? Nu, es vēlreiz atkārtoju. Viņi taču, viņiem Stambulas konvencija neinteresē. Amati interesē. Nevis amatu. Tā ir tava interpretācija. Nē, nu es vienkārši tev jautāju. Saprot, amati ir, nu, ja cilvēks iet politikā, skaidrs, ka viņi interesē amats. Darbīgi. Skaidrs. Viņš šo amatu pamato. Tas pamatojums amatam ir nejauta, nu, man vajag naudu vai algu vai kaut kur jāstrādā. Pamatojums ir īstenot politisko programmu, mūsu programmas nosacījums. Es tātad piekto reizi atkārtoju, ZZS-am nav šis politiskais uzstādījums. Viņš piedalās balsojumā, nu, ja jums tas ir svarīgs, mēs esam koalīcijā, nu, šoreiz mēs atbalstam jūs vienā jautājumā, jūs nākamreiz atbalstīsiet mūsu otrā jautājumā. Es gribētu jautājumā. Redzēt to nākamo jautājumu, kurā progresīvē un vienotība atbalstīs zemnieks. Tad tu redzēsi, un varbūt arī neredzēsi. Es pieļauju, ka tiešām neredzēsi, jo viņi atbalstīs tādā jautājumā, kurš nebūs svarīgs, kurš nebūs prožektora gaismā. Nu jā, bet kurš nu, būs, kā teikt, ļoti, sēgas, kurš būs ļoti saimniecisks, praktisks un pragmatisks. Nu, paskatīsimies. Katrā ziņā es esmu vīlusies ārkārtīgi. Par to, kas konservatīvā ZZS ir Es domāju, ka tu vīlies jā. Tieši šī iemesla dēļ, ka tev bija kaut kādas paaugstinātas, manuprāt, drusku aplams ekspektācijas. Nu, kāpēc aplams? Es domāju, ka zaļzemnieki ir tāda konservatīva spēks. Nu, tā domāju. Tad es kļūdījos. Nu, jā. Nu, kurš gan nekļūdās? Kurš nekļūdās? Labi, paskatīsimies nākamo jautājumu. Tā ir ielu pārdēvēšana gan Rīgā, gan citās pilsētās. Cik es saprotu, mums paliek Puškina iela Rīgā, bet Maskavas iela mums vairs nebūs. Un nebūs arī Sudra Beģus iela. Nu, es zinu, ka tev ir savs viedoklis par šiem jautājumiem, un man arī savs viedoklis. Tad paskatīsimies, kurām tad ielām mums ir jāpaliek, kurām ielām nav jāpaliek, un kas tas vispār ir pa procesu tāds mums tagad? Nu, šis laikam būs tas jautājums, kur mums domas diezgan, mums laikam daudz neatšķirās šajā jautājumā. Tātad vispirms jāsaprot vispār, kāpēc ielas tiek pārdēvētas un kāda ir šīs ielu nosaukuma jēga. Ielu nosaukumi tiek, ielu nosaukumi rāda, sabiedrības, tā brīža sabiedrības, jeb agrāk tā bija varbūt valdošā šķīra, valdošā sistēma, kas noteica tos ideoloģiskos rāmjus, kādā mēs darbojamies. Un Krievijas impērijas laikā visā impērijas teritorijā visur tika saliktas šīs
Maskavas, Puškina, Ļermantova, Turgēņeva un citu Gogoļa. Par Gogoli ir atsevišķi stāsts, varbūt bet viņu, ja mēs pieskaramies par Gogoli, tad Gogoļa iela tika Rīgā, un ne tikai Rīgā nosaukt, nevis tāpēc, ka viņš bija ukraiņu rakstnieks, bet viņš bija viens no simboliem, kas simbolizē Krievijas impērijas, piederību Krievijas impērijas telpai. Un šīs Puškina ielas arī pēc otrā pasaules kara tika saliktas visās Austrumeiropas, tā teikt, Staļina okupētajās faktiski teritorijās. Un šādā veidā tika iezīmēta, ja var tā teikt, Krievijas ietekmes telpa. Šobrīd, es tātad vēlreiz uzsveru, nav runa par kāds bija Puškins, Turgēņevs vai Gogols. Jautājums ir, ko viņi simbolizē un kāpēc šīs ielas Rīgā bija un kāpēc viņas vēl joprojām ir. Manā uztverē šobrīd, īpaši pēc 2022. Gada 24. Februāra iebrukuma Ukrainā, ir pilnīgi skaidrs, ka Latvijas kā valsts un Latvijas sabiedrības un latviešu tautas galvenais apdraudējums ir Krievijas imperialisms, šovinisms, un viss no tā izrietošais. Līdz ar to ir absolūti nepieciešams tas, kas notiek arī šobrīd Ukrainā, pilnīga visu Krievijas impērijas atstāto nospiedumu, zīmju, noslaucīšanu no Latvijas toponīmikas, līdz ar to būtu nepieciešams primāri. Un es uzsveru šeit primāri, jo šobrīd neskāpēc ir primāri izvirzījies jautājums pret latviešu tā kā komunistu, kolaboracionistu noslaucīšanas no telps, te jūs jau pieminētāji Sudra Bēģu, Smirdze Ķempe un kas tik vēl ne. Faktiski, it kā komunisms šobrīd būtu galvenais Latvijas apdraudējums. Šobrīd komunisti Latvijā neapdraud pilnīgi neko. Tā ir tāds imaginārs iedoma līmenī cilvēkiem šiet. Jā, te komunisti mums kaut kur maisās pa kāju. Komunisti sen jau ir pagātnē, viņu vairs, protams, Brīgmans, lūk, vot tas ir tas komunists, kas bojā te mums gai. Un patiesībā faktiski apdraudējums nāk no Krievijas, līdz ar to primāri ir jāizvāc visi Puškini, Ļermantovi, vēl trakais Lomonosovs. Un tād, ja, nu, manā uzturē tādu Mirdzes Ķempes aizvākšanu. Tas jau tāds nu, tīrais kancelisms, kancelēšana tādā kā tā kā Amerikā Vašingtons bija un Jeffersons un vispārējā Amerikas tēvi bija vergturi, viņiem piederēja vergi, nu līdz ar to mēs viņus ar kancelēsim. Nu, skaidrs, ka var būt, ka tur Ķempei vai līriskajai dzejniecei Ķempei. Nu, var jau būt, ka viņai bija kaut kāds tur dzejolīts. Nu, apmēram divi, man liekas. Tagad mēs viņu, un tagad ņem ārā no Wikipēdijas, man te cilvēks stāsta. Jā, redz, viņa tomēr, viņai idejiski, viņa tur bija kaut kas. Nu, piedošana. Pat, ja viņai bija, viņa mums šobrīd nekādu apdraudējumu nerada. Kamēr, un līdz ar to, ko es gribēju pateikt, kamēr Rīgā, un ne tikai Rīgā, visā Latvijā ir kaut viena Puškina un citu Krievijas impērijas simbolu vārdā nosauktā iela, es uzskatu, ka neviena latvieša dzejnieka, mākslinieka ielu pārdēvēt nebūtu liederīgi. Es pieņemu, jā.
Tieši tā. Un, teiksim, Mirdzes Ķempe, manuprāt, viņa ir ārkārtīgi daudz liriskās dzejas, mīlas dzejas, un ir pat teātri izrādes par Mirdzu Ķempi. Tā kā mēs nevaram viņu vienkārši izmest ārā no literatūras enciklopēdijas, no Latvijas literatūras enciklopēdijas, kas ir bagāta ar labiem dzejniekiem, ja? Un arī Sudrabeģis, nu labi, viņš dzīvoja Maskavā, viņš dzīvoja Krievijā, viņš bija tulkotājs un literāts, un 37. Gadā viņš brīnumainā kārtā izglābās no nošaušanas, kad bija sarkanais terors, ja. Nu labi, viņam bija varbūt viens izcils darbs, nu pārējā tur, nu tā kaut kā, bet tas viens izcilais darbs arī bija izcils, ja, un mēs nedrīkstam izsvītrot to latviešu literatūras Sudrabeģis vārdu. Un tagad es dzirdu, ka ir jāizsvītro arī Ojārs Vācietis un Imants Ziedonis, tas tā jau interesanti sāk palikt. Es gribētu pieskarties, tu jau pieminēji Sudrabeģis un to vienu darbu. Runa ir, protams, par Dulodau. Jā. Šis darbs pilnīgi pareiz citus Sudrabeģis darbs mēs gandrīz nezinām, bet kaut vai šis viens darbs faktiski ir ļoti filozofiski viens no ietilpīgākajiem latviešu izstāstiem. Un nevis izstāstiem, nu stāstiem. Līdz ar to es gribu teikt, kaut vai šī viena darba dēļ es neredzu nepieciešamību Sudrabeģi izsvītrot. Otrs, Anna Saksa. Jā, viņa ir romāns slavenais pret kalnu, Staļina kolektivizācijas, kā teikt, tāds apoloģētisks romāns. Piekrīt, bet tai pašā laikā viņai, protams, ir pasaks par ziediem, kas arī ir faktiski latviešu literatūras kanonā ietilpināms darbs. Kas attiecās par Imantu Ziedonu un Ojāru Vācieti, vispār man godīgi runājot, pat ir nepatīkami runāt par šīm tēmām, jo, jā, es saprotu, ka Ojārs Vācietis, agrā, es gribu uzsvert, agrā jaunībā, laukos dzīvodams Gaujienā viņš dzimis, bija inficējies ar padomu propagandas, kā teikt, to tvanu. Nu, cilvēks inficējās, bet ļoti ātri saprat savu kļūdu. Nekad nav bijis padomju varas ļoti ieredzēts un kaut kādos tur prezidijos celts, kā, nu, teiksim, pieņemsim Džems Kulma, kā piemēram, vai Vija Artman. Jā. Bet kas arī ir savā ziņā Latvijas kultūras augsta ranga cilvēki, bet Ziedons varbūt bija tuvāk varai, bet arī Ziedonu uzskatīt par nu, kaut kādu prokomunistisko, nu, vispār, nu, tas ir tāds, kā lai to saka, tā ir profanācija. Un jau tāds bišķīt cilvēki, kas to kaut ko saka, jau drīzāk apsēsti paši ir. Tā kā es šajā jautājumā, manuprāt, tas ir pat mums latviešu tautai necienīgi diskutēt par to. Man arī tā šķiet, bet nu, katrā ziņā gaidīsim, kad Rīgas doma beidzot pieķersies fiziski pie šo ielu nosaukuma maiņas un nebūs vairs Maskavas iela, Puškina un cits iela. Rakākais ir tas, ka nu, Maskavas iela viņš šoreiz ir tā piekabinājuši klāt, bet nu, es neesmu tagad, pirms tad, kad sākās iebrukums 2022. Gada vasarā, izvirzējās jautājums par šo ielu pārdēvešanu, bet viņš kaut kādīgi tagad ir atkal noplacis un priekšplānā Sudrabeģis, Anna Sakse, Mirdze Ķempe un tam līdzīgs, kurus bez lielām problēmām viens neprotestē pret to.
Bet, acīm redzot, Puškinam pieķerties baidās, bet jo no sāksies... Bet baidīties? Baidīsies, es uzreiz pateikšu, tātad baidās no tā, kad Krievijā sāksies, nu labi, tas būtu, un ka uz vietas, un ir vesela kaudze vietējo latviešu, kur arī, nu, kur, jā, nu kā tad šos kultūras lielos ģēnijus, es vēlreiz uzsveru, nav runa, šeit ne pa kādu kultūras ģeniju, iet runa par impēriskās telpas iezīmētiem objektiem, jeb kā es kādreiz rakstīju, apčurātajiem kokiem, kā suns apčurā koku, lai iezīmētu savu teritoriju tā impērijas iezīmē 41. Gadā, 3. Jūlijā, ienāca Rīgā hitleriskās Vācija un jau nākamajā dienā tika pārdēvēts Adolf Hitler štrase, Moltkes iela un Alfred Rosenberg gatve nu, bet un citas ielas. Kas tas ir? Tā ir latviešu padavība kaut kāda vai kas tas ir? Sevi padarīt par slikto ar visiem? Nē, viņi cīnā. Tur jau tā lieta, kad iedomu cīņa ar vieglāku pretnieku. Mēs cīnāmies pret komunistiem. Tagad komunisti ir visi šie komunisti jau sen ir miruši. Nu, miruši ir arī Puškins un tam līdzi. No dabīgi. Nē. Pret kaut ko jācīnās, jādemonstrē savu stāju, savu patriotiskā stāju un jāsit pie krūts. Mēs pret komunistiem, šitie riebīgie komunisti, visi sudra bēģus Maskavā, čekists, komunists un tā tālāk. Visas viņas ir jānovāc prom. Un viņi paši es runāju ar šiem cilvēkiem. Viņi paši svēti tic, ka viņi ir lielākie, un ne, es nenoliec, viņi arī ir patrioti, bet jautājums, kāpēc jūs ar tādu pašu dedzību necīnāties pret Puškinu un Ļermantovu ielām, atbildi ir nekas, pienāks laiks, un mēs arī viņiem. Nu, es piedošu, nu, pienāks laiks, tad varbūt arī Annai Saksei, varbūt vispirms tiekat galā ar Puškinu, un tād, lai gan es uzskatu, kad nevajag iet šajā boukisma pavadā, kancelēšanas pavadā, un mūsu pašu latviešu, cik mēs paši esam, es vēlreiz uzsveru, nav runa par kādu tādiem zvērīgiem komunistiem. Nē, nu, kas, protams. Bet Nu, te, protams, arī jautājums, teiksim, par tādu Andreju Upīšu ir ļoti sarežģīts, jo Andreju Upīšu loma latviešu literatūrā ir, nu, kā teikt, grūti pārvērtējama. Un viņa loma, teiksim, komunistisko ideju invāzijā Latvijā arī ir krietni, varbūt, lielāka. Bet manā, ja būtu man jābalso, es atstātu arī Upīšu pieminekli tur centrā. Manā uztverē Upīts ir pietiekoši liela literārā figūra, lai viņu tā mēs neatteiktos. Es zinu, tad es vēlreiz uzsveru, Upīšu jautājums ir ļoti sarežģīts. Es piekrītu, kad, bet man personiski ir būtu tāds viedoklis. Jā. Nu, par literatūru parunājām, tagad mēs pievērsīsimies pie mūsu pēdējām jautājumam par jauniem un veciem mežiem. Es zinu, ka šeit mums ir savukārt atšķirīgi viedokļi, un es varu runāt tikai kā cilvēks, kuram ir ticība, nu, tāda ticība un pārliecība par veco mežu saglabāšanu. Es pat nekādā tur zaļo pavadā, nekādā gadījumā, ne mūžam, jo šie tā dēvēties zaļie man reizēm tik ļoti krīt uz nerviem, ka es pat nevaru parunāt. Ja? Bet, nu, veciem meži man kaut kā pie sirds tuvir, un es gribētu viņus aizstāvēt. Un tagad jaunie un veciem meži ne jau cīnās savstarpēji, bet veciem meži tiks izcirsti, jaunie tiks stādīti. Nu, pēc kādiem 50 gadiem Tie jaunie meži paliks pa veciem mežiem, un atkal viss sāksies no jauna. Es zinu, ka tie ir drusiņ cits viedoklis.
Nē, jā, man ir cits viedoklis tajā ziņā. Es uzreiz gribu pateikt tā, ka es esmu pats tāpat kā tu. Es uzskatu sevi par lielu dabas draugu. Jā. Man ļoti patīk pa mežiem staigāt. Es ar baudu dodos mežos un esmu arī pa visādiem brikšņiem un labāk koptiem mežiem un sliktāk koptiem mežiem. Tātad, ko es gribu teikt? Faktiski Latvijā kopš neatkarības atjaunošanas un pat vēl vairāk kopš vecajiem ulmaņu laikiem ir mežu platība tikai augus. Ja ulmaņu laikā mežu platība bija apmēram trešdaļa, 34%, tad tagad jau virs 50, 54, 56% Latvijas teritorijas klāja meži. Tas ir ļoti labi redzams lidojot, ka tu lido, teiksim, no Eiropas Latvijā un skaidrā laikā, tu redzi faktiski, Latvija ir, nu var teikt, izteikta mežu lielvalsts. Mežu Latvijā nav tā, ka mežu būtu maz. Nav daudz Eiropā valstu, kur mežu būtu vairāk. Es saprotu šo stāstu par it kā, bet nu, lieta ir tāda, ka, protams, var teikt, ka nu, lai tie meži tur aug un visam jānotiek dabiskā ceļā, nu, diemžēl faktiski ir, tā realitāte ir tāda, tad, kad vecie meži netiek, nu, tad, kad viņi ir veci, nokopti, nu, nocirsti rupi runājot. Savairojās tur slimības, kaitēkļi, tas izplatās uz citiem mežiem. To mēs ļoti labi redzam, kā bija vēl pagājuši gadu ar egļu mizgrauzi, kas iznīcināja ļoti lielas platības, un ne tikai pie mums, bet pie mums pat minimāli salīdzinoši. Bet daudzās valstīs, teiksim, Čehijā, tā bija milzu sērga, un faktiski šī milzgraužu epidēmija faktiski veidojās tieši uz šīs, kā teikt, dabas aizstāvi fona, kad vajag ļaut, lai viss notiek dabīgi. Nu, es uzreiz varu, nu, tas tāds varbūt būt ciniski skan, bet neviens cilvēks negrib ar savu veselību. Nu, lai cilvēks dabiski, nu, bet viņš saslim, nu, tad lai dabiski. Viņš iet ārstēt pie ārsta un tam līdzīgi. Tāpat arī meži nemitīgi prasa viņu kopšanu un savešanu kārtībā. Tiek saglabāti meži rezervātos liegumu zonās, tur, teiksim, saimnieciskā darbība nenotiek nekāda, ļauj mežam attīstīties, un tad zinātnieki vai interesanti var iet skatīties, kā tur īsti izskatās. Mana versija ir tāda, ka šī pretnostatījums vecie jaunie meži ir tāds, nu, kā lai to saka, kārtējais ideoloģiskais sauklītis. Visinteresantākais tas, ka šis bija tas gadījums, kad par to veco mežu tā kā izciršanu runāja tieši klimata ministrija, tā saucamā zaļā kursa ietvaros, jo nu, tomēr tā arī ir, ka nu, veci meži tā kā tieši izdala šo CO2, nevis absorbē, kā teiksim, jauni augoši meži. Līdz ar to man liekas, ka šī kampaņa pret ir tāda nu, vairāk ideoloģiska, nevis racionāla. Es šajā gadījumā pret mežiem un vispār dabu pieeju, un es gribu uzsvērt, no dabas aizsardzības. Es esmu liels un dabas aizstāvis, bet ne
tāds apmāts sektāns, tā varētu teikt. Jo te parādās tāda nu, šausmīga šaura domāšana tādās kategorijās, kā ir ļoti daudz cilvēku, kas arī saka, nē, es nekādu zāles nelietoju, man nevajag galvenais dabīgā imunitāte. Nu, tā ir, kamēr nav riktīgi saslims. Un te ir kaut kāda šī pati domāšana kaut kāda ir mēžu jautājumos. Nē, visam jāpaliek tur, lai dabīgā veidā, jo cilvēks mazāk, tā ideja ir, jo cilvēks mazāk iejaucās, jo labāk. Nu, teorētiski viņu var saprast, bet praksē šī jo mazāk iejaukšanās noved pie tā, ka pie tiem izgraužiem vai, piemēram, nu, tas gan nu, pavisam no citas operas, kad es atceros, ka es Āfrikā braucu pa tiem nacionālajiem parkiem, un tur ir tik daudz to ziloņi. Un tad tu domā, nu jā, bet ziloņiem nav neviena dabīgā ienaidnieka tur cilvēka, ar viņas, nu, kur viņi, un viņi tad savairojās briespīgi, un tad ir brīnu, jo, teiksim, tai pašā Zimbabvē tie ziloņi staigā, nu, var teikt, tu eji pa pļāvu, un pretī nāk zilonis, un tu brauc, tur ir elektro stabi, ārpus visiem rezervātiem staigā ziloņi, un viņš jau neviens neaiztiek, bet tad parādās, kad ir tik un tik ziloņi mistiskā kārtā beigti, jo šādā situācijā savairojās slimības un tam līdzīgas lietas, kas, kā teikt, respektīvi, ko es gribēju teikt, daba ir labi, un mēs esam pietiekoši civilizēta sabiedrība, ka mēs zinām, cik dabu drīkst un cik nedrīkst. Un šobrīd tas sansver uz to, kad nedrīkst pilnīgi neko, manuprāt, nav pareizi. Nu jā, mana pieredze liecina par to, ka ļoti bieži ir tā, ka tiklīdz cilvēks iejaucās kaut kādās dabas norises, tā sākās piedot ziepes. Ja? Jo cilvēks uzskata, ka viņš ir dabas tur krāšņiem augs un vispār tā tālāk un tā. Viņš ir varanāks par visu un gudrāks par visiem. Nu, pieredze tiešām liecina, ka nav tas tā tik ļoti izteikti. Ja? Bet, nu labi, es ceru, ka būs kaut kāds līdzsvars tiks atcerasts ar veciem un jaunajiem mežiem un, teiksim, man mīlestība pret veciem mežiem līdzsvarosies ar manu cieņu pret jaunajiem mežiem. Nu, katrā ziņā šodien mēs esam beiguši jau runāt par tām tēmām, kuras mēs, tā sakot, gribējām apspriest, nu tad līdz nākamajai reizei, laikam. Uz redzēšanos!